Pievilc tuvu, pēc tam acu un grūti. Vai, tas ir kaut kas vienreizies, ka šitāds putnis mums uzbrūk. Labi, kaut kādi baloži tur vārdi. Mums ir malkos, patīk, vienkārši viņš smaksēt. Mēs ir tas vienīgi. Nu jā, pievilc viņu tuvāk. Kas ir tik zaudās vēl? Govis putni. Tā kā cauriši. Nu, ejam.